Ventspilī 94,5. Sirsnīgā un laimīgā noskaņā parakstīts līgums par Ventspils tehnikumu rekonstrukciju. Pusotra gada laikā tas pārvērtīsies līdz nepazīšanai un iezīmēs nevien jaunus vaibus pilsētas tēlā, bet arī jaunu ēru arodu izglītībā Ventspilī un visā Latvijas profesionālajā izglītības sistēmā. Jau šobrīd dinamika uzrāda un uzņemšanas tendences uzrāda to, ka mums audzēkņu skaits būtiski ir pieaudzis, neskatoties uz to, ka mēs šobrīd atradāmies vecajās telpās. Un jau šobrīd man nāk un piesakās jau uz nākošo mācību gadu audzēkņi, kas vēl šobrīd nav pabeiguši savas izglītības iestādes, bet viņi jau zina, ka viņi nāks pie mums mācīties. Sinīgā noskaņā uz īpaši šim nolūkam sarūpētas skatuves, skolas audzēkņu, atbalstītāju un Ventspilnieku klātbūtnē, Ventspils tehnikuma direktora Kristīne Vāgnere parakstīja līgumu ar Valsts izglītības aģentūras direktori Ditu Traidās par finansējumu piešķiršanu rekonstrukcijai. Tāpat arī ar Ventspils domi par turpmāku sadarbību projektu realizācijā un būvuzraudzībā, kā arī iepirkumā uzvarējušo būvnieku UPB prezidentu Uldi Pīlēnu. Audzēkņi un pedagogi jau sakravājuši somas un gatavi doties uz pagaidu mājvietām, bet būvnieki gatavi sākt darbus. Mēs realizējam Ventspils tādu industrializācijas politiku jau vairāk kā 10 gadus. Un, nu, tā katru gadu apmēram divas jaunas rūpnīcas un viņiem vajadzīja kvalificēts darba spēks. Jo tā produkcija, ko ražo, tā ir pasaules konkurence, un lai darba spēkam jābūt pasaules konkurence un spējīgam. Ja? Un savukārt, ja skola ir, nu, nav moderna, tad viņi nevar saražot modernu darba spēku. Ja? Nu, tāpēc arī tas ir pilsētā ļoti vājš posms bija. Un šobrīd, ja ka pabeidz šo projektu, faktiski es uzskatu, ka visos galvenos elementos Ventspilī mēs esam, nu, uztaisījuši vienu ārkārtīgi stabilu bāzi Ventspils izaugsmē un izglītības sistēmā. Šis bija tas vājais punkts. Faktiski vienā citā nozarē vairāk tāda mums nebija atpalicība, kā taisni šajā te izglītībā. Ja. Sportā un kultūrā, visur un medicīnā mums ir, faktiski mēs esam jau tos darbus, nu, nosacīti, pabeigšu tādā ziņā, ka mēs esam ļoti labā līmenī. Tas nenozīmē, ka mēs varam apstāties, nē, bet nu, vismaz mēs neesam pagātnē, skola šobrīd ir pagātnē. Gaisā pacēlās teju 200 krāsaini baloni, piepildīti ar audzēkņu vēlējumiem, cerībām un ilgām jau nākamā gada 1. septembrī atgriezties atjaunotajā mūsdienīgajā skolā. Un iegūt tādu aroda prasmi, kas ļautu tiem kļūt par labiem savas jomas meisteriem un konkurēt darba tirgū. Audzēkņu sejās staroja neviltots prieks. Kaut vai rītdien uzreiz jaunā skolā es jau gribētu. Es domāju, ka tas audzēkņas izjūt, ka šodien tāds svētdien beidzot skoli tiks pie jaunām telpām, pie jaunas ēkas, pie jaunas viesnīcas, kur audzēkņi varēs dzīvot. Tagad kopītnes varētu būt šeit pat, un tad jau ir labāk. Nu, rīt ar pičām var iet uz skolu. Ventspils mērs Aivars Lembergs neslēpa, ka viņam ir patiesi gandarījums, jo vairāk nekā 20 gadu laikā, kopš viņš vada pašvaldības darbu, ir tikuši realizēti vairāki vērienīgi projekti, bet viens no tādiem ir Ventspils tehnikums. Viņš atgādina, ka 2010. Gadā Ventspils arodu skolē tika atvēlēts 1 miljonus latu, bet šobrīd šī summa ir sasniegusi gandrīz 11 miljonus. Bet pieslēdzot, aģitējot, pārliecinot izglītības ministriju, finanses ministriju, premjeru, pieslēdzot arī prezidentu, bet šī gada janvārī mēs ar Jānu Vītoliņu bijām pie prezidenta. Nu, šobrīd ir divi līgumi, viens par finansējumu no Eiropas Savienības un valsts, otrs ir par būvniecību. Tā kā, nu, visa tā dziļā epopeja, kad 1 miljons tāpēc pa 11 miljoniem ir noslēgusies, man paties gandarījums, ka mums tāds, kā tāds gājiens mums izdevās, un tik tiešām, nu, forši. Izdevies panākt, ka izpilnībā renovēta Latvijas profesionālā izglītības sistēma un profesionālām skolām atvēlētā Eiropas nauda netiks izkaisīta vējā. Gan Aivars Lembergs, gan Kristīne Vāgnere uzteica veiksmīgo komandas darbu, kas palīdzēs izkļūt caur tiem birokrātijas ceļiem, ko projektu virzības laikā lika Reformu partija. Pašvaldības pārstāvi vēl tie atzinīgs vārds arī premjeram Valdim Dombrovskim, kurš novērtējot profesionālās izglītības nozīmi, iesaistījās, lai piesaistītu papildus naudu Latvijas profesionālajām skolām. Ministru prezidenta padomnieks Ins Dalderis apsveica Ventspils tehnikumu kā pirmo no 11 lielākajām profesionālās izglītības iestādēm, kas uzsākusi projektu realizāciju.
Viņš piekrita, ka bez vērienīga pašvaldības atbalsta tas visticamāk nebūtu bijis iespējams. Es domāju, ka mums ir jātais īpašais Ventspils kalendārs, kurā Ventspils tehnikuma kalendārs, kurā šī būs obligāti svinamā diena, tāpēc ka šis pasākums un šī diena ir vēsturiska, jo jūs visi klātesošie, tīpaši tie, kas arī ir mācījušies šeit, visi zina, kāda izskatās Ventspils tehnikuma ēka, cik tā pilnīgi prasās pēc remonta un pēc būtiskajiem ieguldījumiem. Un šodien mēs esam šodien kļuvusi par miljonāri. Arī izglītības un zinātnes ministrijas pārstāvis izteica gandarījumu par līgumu parakstīšanu un Ventspils tehnikuma straujo virzību uz projekta realizāciju, atzīstot, ka spēc liels solis virzienā uz Latvijas profesionālās izglītības attīstību un Ventspils ir celmlauži.